Nākamā mācību gada lielākais izaicinājums būs pārēju uz latviešu valodu mācību procesā bērndārzos un mācības tikai valsts valodā noteiktajos klašu posmos pamatizglītībā. Par nozari atbildīgās amatpersonas atgādina skolām un arī bērndārziem bijis pietiekams laiks pārmaiņām sagatavoties un būs arī zināms atbalsts. Atgādināšu, ka līdz šim nepietiekamas valodas zināšanas ir 116 pedagogiem, taču pārbaudes turpināsies arī septembrī un nekādas atkāpes netikšot pieļautas. Plašāk par šīm pārmaiņām, kas skars vairāk nekā 56 tūkstošu bērnu, skatieties Vitas Anstrates sižetā. Līdz šim 116 pedagogu latviešu valodas zināšanas valsts valodas centrs atzinis par nepietiekamām. Un šie skolotāji no darba pienākumu veikšanas ir atbrīvoti, atstādināti vai darbā nav, jo paņēmuši slimības lapu. Mācību procesu nodrošināšana tikai valsts valodā 1., 4. Un 7. Klasēs mazākumtautību skolās būs gaidāmā mācību gada lielākais izaicinājums. Arī jūs skolā kāds darbs zaudēja valodā? Valodas nezināšanas dēļ? Tieši valodas nezināšanas dēļ grūti tieši atbildēt, jo varbūt ne sižetam šoreiz nebija tāda ieraksta darba līguma izbeidzot, tādu ieraksta mēs neveicām. Bet, protams, ka teorētiski. Jā. Ar darba attiecību pārtraukšanu Daugavpils valstpilsētas vidusskolas direktors runā nelabprāt. Tikai latviešu valodā mācību process šogad noritēs visos bērnu dārzos. Pārmaiņas skars 136 pirmsskolas visā valstī, vairāk nekā 13 tūkstošus bērnu un vairāk nekā 1300 pedagogu. Pamatizglītībā tās ir 129 skolas ar vairāk nekā 43 tūkstošiem 1., 4. Un 7. Klašu audzēkņu un nepilniem 4 tūkstošiem skolotāju. Un 7. Klase ir droši vien viens no lielākajiem izaicinājumiem, jo šobrīd mazākumtautību programmās tātad satura apguva varēja tikt īstenot 50% apmērā. Atgriežoties pie atstādinātajiem vai no darba atbrīvotajiem skolotājiem, atgādināšu, ka pirmdien jau stāstījām, ka piemēram Daugavpils pilsētas izglītības pārvaldē ir informācija par atsevišķiem skolotājiem, kuriem valodas līmenis būtu krietni jāpilnveido, bet viņi turpina strādāt, jo valodas pārbaudes viņu darba vietās nav notikušas. Ministra Anda Čakša kopā ar Izglītības kvalitātes valsts dienestu sola pastiprinātas pārbaudes nepieciešamības gadījumā, piesaistot arī valsts valodas centru. Tās sāksies drīz septembrī. Bet jūs ir ticība, ka tiešām runās viss tikai latviski viss būs? Man tas nav pat vairs par ticību. Es esmu ļoti stingra tajā, ka tam tā ir jābūt. Mums ir skaidrs grafiks, kā mēs brauksim pārbaudīt. Jo, nu, es teiktu, te nav vairs ceļa atpakaļ. Tas ir viss mūsu drošība jautājums. Daudz pašvaldības to jau ir iekšēji risinājuši, bet es saprotu, ka ir pašvaldības. Un te mums jārunā tiešām par Rēzekni un Daugavpili, kur to varbūt neuztvērt kā valstiski svarīgu uzdevumu. Nākamajā mācību gadā pārēju tikai uz latviešu valodu īstenos arī mazākumtautību 2., 5. Un 8. Klašu posmā, līdz mazākumtautību mācību programmas pilnībā izzudīs 2025. Gada septembrī. Vita Anstrate, Olavs Perševics, Latvijas televīzija.